Šogad jau divi bērni miruši no slimībām, kuras mūsdienās daudziem šķiet aizmirstas, jo lielākā sabiedrība zaļa pret tām ir vakcinēta. Viens no garā klepus, otrs no difterijas. Mazā zēna nāve no difterijas atkārtot ir aizsījusi jautājumus par vecāku atbildību, jo tieši viņi pieņēma lēmumu savus bērnus nevakcinēt. Latvijā bērni ir obligāti vakcinējami pret 14 infekcijas slimībām un vienlaikus vecākiem tiek dotas tiesības atteikties. Vai šī nav uzskatāma par bērna pamešanu novārtā vai cita veida vardarbību? Redziet, par bērna pamešanu novārtā mēs varētu to uzskatīt iespējams tad, ja vecāki būtu pārkāpuši kaut kādu noteiktu prasību attiecībā pret bērna aprūpi un audzināšanu, kā rezultātā iestājusies bērna nāve. Tiesībsarga birojas izplatījis rakstisku skaidrojumu, ka gadījumos, kad ārsts uzskata, ka vakcinācija ir bērna interesēs, bet vecāki nepiekrīt bērna vakcinācijai, ārstam jāvēršas ar motivētu iesniegumu bāriņtiesā, kura var dot piekrišanu vecāku vietā. Bērnu aizsardzības centrā norāda, viņiem nav zināms neviens šāds gadījums. Jāraugās patiesībai acīs. Šie nebūtu nav vienīgie vecāki, kuri nevakcinē bērnus. Un tad mums ir valstī kopīgi droši vien jāsaprot, ko ar šo situāciju darīt. Un, diemžēl, iespējams, ka šis traģiskais gadījums iespējams arī pavērs vārtus diskusijai, kā tad būtu jābūt. Diskusijas būs, jo mediķi nespēja būt vienaldzīgi brīdī, kad mirst bērni, kurus vakcīna būtu glābusi. Nākotne par to, ka vecāki ir jābūt atbildīgi par savu lēmumu, jo viņi pieņem lēmumu, bērns nesaprot neko. Jā. Tas process ir nepieciešams lielāka iesaisti no primāras aprūpes kolēģiem, tad no ģimenes ārsta puses. Un, ja gadījumā negrib, tad ir jāmeklē risinājumi, kā mēs varam pierunāt vecāki. Vai arī jābūt citi risinājumi, ka, piemēram, daži valsti, es saprotu, Eiropa ir divi valsti, kuri obligāti nevar iet uz bērnu dārzā, ja nav vakcīnu pasi ir izdarīt tādu un tādu vakcīnu. Par to vajag diskutēt. Es negribu pateikt, ka mēs ejam uz to obligāciju, kā obligāti. Pasaules veselības organizācijas Eiropas reģionālais direktors norāda, ka pasaulē vakcinācija nav veikta vienam no 5 bērniem, un šī iemesla dēļ miljoniem bērnu mirst. Tāpēc viņi ieskatā cilvēki aktīvāk jāinformē, jo PVO pētījums parādījis, ka pārliecinātu vakcinācijas pretinieku ir ļoti maz. Dažkārt cilvēkiem ir pamatoti jautājumi, tāpēc mums ir jāveic kampaņas, informēšana un jāskatās, kuram sabiedrībā cilvēki uzticas, lai strādātu ar, kā es saku, uzticamiem vēstnešiem, kuri var nodot vēstījumu. Tas ir kaut kas, kas patiesi pieaug. Globāli ir jāstrādā ar viltus ziņām. Mums ir jābūt daudz proaktīvākiem šajā jomā. Tikmēr bērnu slimnīca aicina pārbaudīt savu un tuvinieku vakcinācijas faktu un vakcinēt bērnus pret nāvējošajām infekcijas slimībām, ja tas vēl nav izdarīts. Zandozo Balodēgars Koviļevskis, Latvijas televīzija.